7. februārī Lauciens kultūras namā pulcējās Talsu apriņķa un draudzības kori, lai kopmēģinājumā gatavotos koru nozīmīgākajiem pasākumiem. Ik gadu Lauciena pieskandina koru balsis. Februāra 1. sestdienā Talsu koru apriņķa kori sapulcējās, lai virsdireģenta Ginta Ceplinieka vadībā apgūtu repertuāru 2015. Gadā gaidāmajiem nozīmīgākajiem koru nozeres pasākumiem. Pēc mēģinājumiem ikvienam bija iespēja būt klāt kopkoru koncertā Sadziedam Laucienē, kur uzstājās 12 kori. Tā ir liela tradīcija, teiksim tā nelielajā Laucienē. Un tā ir, man liekas, jau kļuvusi par lielu dienu visā Talsu novadu un Talsu kora apriņķi, kora dzīvē un kora kultūrā, kustībā kopumā. Par to ir liels prieks, strādājam visu dienu garo mēģinājumu gan pa kora grupām, sievu kori, jauktie kori un vīri. Kopkoris atsevišķi atkal katrs savu izdarījuši sanākumus kopkori beigās. Un man liekas, ka pats svarīgākais un skaistākais tas, ka kori uzstājas koncertā, katrs atsevišķi, un mēs visi sēžam viens otru redzam, dzirdam, kas jauns, kā skan, ko varam palīdzēt ieteikt, un ko nu katrs ir sastrādājis, to arī dižojās šodien. Šis koncerts nav ar vērtēšanu, un arī šī diena nav ar vērtēšanu. Vienkārši koncerts Sadziedam Laucienē ļoti izaudzis, jo sākumā, tas ir ļoti daudz gadus atpakaļ, Laucienē pulcējās Laucienas kora, jauktā kora draugi, tad šobrīd jau ir Talsu koru apriņķis un vēl draugi, kas ir Laucienas kori. Repertuārs ir pamatā no dziesmu dienas dobelē, kur koriem ir jādzied kop dziesmas. Šīs dziesmas mums arī ir jādzied skatē. Virsdireģents atzīst, ka Talsu apriņķa kori ir ļoti skanīgi un muzikāli. Kori varot ļoti daudz izdarīt, viņi esot ļoti darbīgi un spējot izturēt ne tikai vienu dienu dziedot, bet pat divas un trīs. Koru dalībnieki esot emocionāli tad, ja skatoties uz diriģentu un ne savās nošu lapās. Tas nošpapīrs noēto dziedātāju, man liekas, visas tās emocijas, viņš tā kā tāds putekļu sūcējs iesūc visu, un tas cilvēks uz tās skatuves izskatās bēdīgāks, nekā viņš varētu būt dziesmā, dziedot, piedaloties latviski, dziedot par kaut ko svarīgu sev dzīvē dziedot. Viņš varētu būt ar tādu taisnāku muguru mazliet. Jā, tur latiņa augstu vienalga saule spīd, vai lietas līst, vai ir karsts, vai ir vēsi vienalga. Strādājam. Kā vieni no pašiem pirmajiem Latvijā mēs dziedam kora apriņķa skati, un tur arī redzēsim tos spožāko iznācienu, bet šodien jau pirmais vilnis jāiztur šodien jau. Jau pavisam drīz Talsu apriņķa koriem būs jāstājas žūrijas priekšā, jo martā jāuzstājas koru skatē.